Koši, krāšņi ar vērienīgu tehnikas parādi un īpašu simtgades akciju Madonas pusē aizvadīti Barkavas pagasta svētki. Lai arī barkavieši pagasta svētkus svin ne pirmo reizi, šoreiz vislielākais prieks par plašo programmu un cilvēku atsaucību. Svētki tāda izmēra kā šogad ir pirmo reizi. No reizi, jā, parasti kapusvētkos. Un pat ir liels brīnums, ka Barkavā ir tik daudz vienkopus cilvēki sapulcējušies. Ļoti saspringti, pat nevar paspēt nemaz uz visurieni. Bija arī ļoti interesanti droši vien drafts, bet netikām, jo visa ģimene skrēja maratonu, bet izbraucām ar laivām un viss ļoti interesanti. Es esmu priecīgi par vietējiem iedzīvotājiem, kas ir noorganizējuši šos svētkus, jo tas nav vienkārši. Un arī paldies tiem, kuri ir atnākuši, jo jāatzīst jau laukos cilvēki mēdz būt diezgan kūtri, bet šeit ir un viss notiek. Svētki šoreiz ir savādāk, jo mēs esam apvienojuši gan pagasta svētkus, gan arī iepriekšējo tradīciju tehnikas parādi, kas bija lauksaimniecība, bet šoreiz ir tikai tehnikas. Un tas viss jau pagasta svētki bija mums vairākas kapu svētkiem, tad šoreiz mēs sapratām, ka to visu darīsim vasarā un sestdienā. Līdz ar jau tradicionālākām aktivitātēm, kā skriešanas maratons, dažādas radošās darbnīcas, koncerti un izstādes, pagasta svētku ietvaros realizēts arī vēsturiski nozīmīgs projekts – Mākslinieces līgas Skariņas veltījums Barkavas pagastam Latvijas simtgadē. Pots ir darināts no māla, kurš ir ņemts no konkrētās mājas vietas. Katrs, kurš vēlējās, te mēs paši no savas māju vietas rakām šos te mālus, nesām uz vietējo biblioteku. Tad, kad māli bija savākti no māju vietām, veda mālus uz Rīgu, kur mākslinieci darināja. Ļoti daudz māju vairs nav. Un tad mākslinieci pati ir braukusi pa pagastu, zinot, kur ir šīs te mājas, viņa pati ir rakusi mālus un ir podi no tādām vietām, kur vairs nav māja, bet ir pods ar nosaukumu, tas ir tā paliks vēsturē. Otra vērienīgākā lieta svētkos tehnikas parāde, kas Barkavā kļuvusi nu jau par tradīciju. Tiek uzskatīts, ka Barkavā ir Madonas novada maizes klēts, tad, lai to savā ziņā parādītu, popularizētu un arī zemniekiem būtu iespēja sevi atrādīt, tad mēs veidojam to lauksaimniecības tehnikas parādi. Un viņa guva popularitāti, zemnieki atsaucās un ir prieks, ka viņa arī turpinās. Un lai parādi būtu interesantāk, mēs viņam pieaicinājam arī modernus motociklistus, arī kādu retro transporta līdzekli un arī kādu zāles pļāvējs var piedalīties. Taču kā uzsver organizatori tehnikas parādei nav vien izklaidējoša, bet arī izglītojoša loma. Zemnieki šajā gadījumā ir atbraukuši, gribētos teikt, parādīt to tehniku, kas ir apspriesties savā starpā, kura ir labāka, kura nē. Nu, tas ir varētu salīdzināt ar tām pašām lauku dienām, kas notiek Viļānos, arī citās Latvijas pilsētās. Bērniem ir iespēja iekāpt traktoros un nu, izbaudīt to kabīnē iekāpjot saprast, varbūt viņi grib uzreiz pat traktoristiem būt. Līdzās mūsdienīgiem un pašiem jaunākajiem modeļiem te eksponēt arī vēsturiski nozīmīga tehnika, kas daļa atceļojusi no zemnieku saimniecības jaunzemnieki. Mēs rādām padomju tehniku, sākot ar T40 un beidzot ar K701 traktoriem. Kāda ir cilvēka interese? Nāk skatās un Bērniem ļoti interesē, jā, un arī vecāka gadagājuma cilvēkiem bija interesanti atcerēties padomju laiku tehniku, apskatīties vēlreiz, atsaukt atmiņas, kādas ir piedzīvotas jaunības gados. Taču kaus ar barkaviešu neraugoties uz tehnikas vecumu, ik vienība, kas šeit skatāma, joprojām tiek izmantota barkaviešu ikdienā. Visi te darba rūķi ir šeit, nav neviena traktora, kas atbrauktu tīri izstādes variantā, jā. Šitie visi ir tiešām strādājošie un zemniekiem īstenībā ir ar ko lepoties. Un tiesa, Barkavā ir ar ko lepoties. Nevien ar skaisti aizvadītajiem svētkiem, bet arī ar ikdienā sakopto pagastu un ļaudīm, kas godā vēsturi un darba tikumu.